Labrīt, dāmas un kungi, mums ir pēc tāda pieteikuma kaut kas arī jāmēģina darīt. Mēs, profesori Arlāci, aizkulisēs domājām, kā mēs varam atkārtot to uzmundrināt, šo pamodināšanu, ko izdarīja tie divi jaunie cilvēki ar to deju. Un mēs nolēmām, mēs tā nevaram izdarīt. Bet toties mēs mēģināsim izstāstīt, ko mēs darām. Par to briljanti runu vēl, tiesim, vai mēs varēsim tā līdz. Jā, bet mēs katrā ziņā mēģināsim drusiņās izstāstīt par to, ko mēs darām un vispār kāda varbūt paskatīties uz veselību drusku savādāk, un tādēļ arī tā lieta ir tāda, ka es varbūt drusku jautāšu profesoram Arim Lācim, un Aris Lācis komentēs, jo Aris Lācis ir strādājis ļoti ilgi medicīnā, kaut arī tagad ir atkal uzsācis pilnīgi jauns projekts, tā kā tev ir jāstrādā vēl ļoti ilgi, bet ja mēs runājam par medicīnu, jūs redz, kas notiek ar veselību, un par to, ka varbūt veselība ir plašāks jēdziens, nekā mēs saprotam iedot vienu tableti vai vienu šprici iedot, vai tu vari nokomentēt arī to bildi, kāda ir un to, ko mēs redzam uz mūsu ekrānu. Un te mēs arī varam redzēt priekšā to. Par to, ka tā tomēr ir vairāk nekā veselība nav tikai tas, ko jūs šodien jūtiet, vai mums ir iesnas, vai kā, ka veselība ir daudz vairāk, veselība ir mentāla, garīga un fiziska, faktiski mūsu labsajūta un arī mūsu ģimenes un tautas labsajūta. Un vai tu tam piekrīt, ka tas ir daudz vairāk nekā viena šprice? Jā, es tā domāju, ka tas ir vispār pienākums tautu nodrošināt ar atbalstu, ārsteišanu un tā tālāk. Un mūsu faktiski pienākums tev ir rast iespējas tad, kad, teiksim, ar rutīnas metodēm vairs nevar palīdzēt vai ir pavēlu, arī tad ienes savas aktivitātes šajā virzienā. Bet tu redz, kā ir, mēs tad skatāmies, un varbūt mēs arī savā laikā, varbūt jāsaka, diezgan nedaudz apakaļ, arī drusku līdzīgi tā nācām pie pacienta, mēs skatījāmies acīs, tā mēs runājām, un tagad arī bieži vien to grib, un redz, kā mēs saņēmuši zodi, tas ir no flāmu glezniecības, un kā ir tagad mainās, vai tā lieta tomēr izmainījusies ir ļoti, un man liekas, ka īpaši tu to esi redzējis milzīgi attīstoties, kaut arī tu jau 60. gados sāki ar bērnu kardioķirurģiju, kas faktiski tajā laikā tika uzskatīti vispār par kaut ko zināmā mērā. Tev ir tāds viens stāsts par to, gan arī par tāds pārmetums, ka tev pārmet, ka tu operē tos mazos bērnus. Jā, teiksim, pa vecumu nerunāsim. Es tā cenšos, teiksim, distancēties, kāpēc to atgādinu. Nē, to es jūtos tīri labi. Nostrādājis 50 gadus, 45 no tiem kardioķirurģijā. Runāju par to attieksmi pret tiem pacientiem, es domāju, ka tā attieksme ar ārstiem un pacientiem tiešām ir mainījusies. Agrāk it kā tā ir, mēs mācījāmies ar tevi. Es pie tevis mācījos. Un kā, teiksim, jāmāk sarunāties, it kā to tagad arī vajag, bet tā izziņas procesā ļoti daudz spēlē tas, lai varētu saprast, uzzināt pēc tā, kā tas slimnieks stāsta par sevi. Tas kaut kā tā lēnām sāk attālināties. Un dažkārt, teiksim, ārsts nozīmē vēl nesākot lielas pārunas, tas ir kritiski piezīme pret maniem kolēģiem, 10 dažādas analīzes, lai pēc tam beigās paskatītos, kas tur ir. Tas atspoguļojas arī slimības vēsturēs, mēs to varam redzēt, kā tas ir. Ko jūs uzliktās visas 10 analīzes, jā, ko mēs varam redzēt bet katru reizi tas ir vajadzīgs, un te ir tas, cik daudz tam ārstam arī jābūt vairāk saprātam, lai varētu analizēt un varbūt neiztikt ar tik lieliem analīžu apjomiem, un, respektīvi, tās daudzās iespējas neizslēdz nepieciešamību saprātīgi domāt. Bet mums ir jādabūna arī tas balans, un tāpēc mēs esam, jo šeit arī mēs runājam par tehnoloģijām. Un faktiski TEDx arī savā ziņā ir milzīga ārstēšanas tehnoloģija, jo mēs atnesot tās zināšanas par veselību, pēc būtības arī ārstējam sabiedrību un dabonam to atpakaļ saikni. Jā. Tā kā laikam tā ir tā lieta, kāpēc mēs arī domājam šīs atmiņas par nākotni, jo mēs faktiski skatoties pagātnē, mums ir jāsaprot, kā mēs attīstam medicīnu nākotnē. Es gribētu teikt, ka mums ir fundamentāli jāmaina mūsu mentalitāte un attiecības pret to, kādā veidā mēs sekmējam
sekmējam to, kas būtu optimāli, tuvināt zinātnes sasniegumus medicīnai par īsākiem ceļiem. Tev tālāk būs viens tāds schematisks attēls, kur tu varētu redzēt, ja? Lai to šo periodu padarītu īsāk, mazāk formalitātēm, bagātu un aizliegumiem, kas faktiski īstenībā dažkārt traucē izdarīt labu darbu. Tu redz šito bildi, ja? Protams. Tu nebaidies no tā seklē kūks, ka tev tāda ir asinsvada? Es viņus neēdu. Nu, bet man toties, es saku, vairāk patērē medu. To droši varētu. To, ko es gribu teikt, vai tu piekrīti tam, ka mēs pašreiz jau runājam bieži vien par riskiem jau kā par slimību, un ka būtībā, man nav te tāda bildi iekšā, bet to, ko vien ķīnieši ārsti teica, daudz vēl pirms Hipokrāta, ka faktiski labākie ārstē slimību absolūti vēl neuzplaukuši, faktiski pirms slimība sākusies. Tas tā grūti absolūti piekrist, tāpēc, ka tagad viena liela daļa to, ko es strādāju, ir vēl nedzimuši bērni. Tad tas tieši tā ir? Jā, intrauterīni, teiksim, un ko viņiem pārmest, ka viņiem tāpat kā pieauguši. Arī tādas pašas slimības, teiksim, atrosklerozi. Neiet runa par pārmešanu, iet runa par to, ka mums ir jāsāk strādāt daudz agrāk ar riskiem, lai nenonāktu pie slimības. Jā, protams. Jo pēc būtības cilvēki jau tā domā redzēt, bet es apsieties uz tiem vecumiem, kas te ir 20 gados faktiski jau mēs, to es vienmēr stāstu saviem studentiem, ka Bībele saka, ka mēs piedzimstot nomirstam. Un tur jau tā ir normāla evolūcija, un Prusts to ir labi aprakstījis, ka mums nevajadzētu bezgalīgi dzīvot. Bet tas, kas ir, ka mums ir jāsaprot, ka faktiski tikko mēs piedzimstam, mums dažas slimības, faktiski tās nav slimības, varbūt tie novecošanās procesi vairāk varētu saukt, un tāpēc tas ir filozofiskāk, jau sāk attīstīties. Tad mums ir jādara viss, lai to novērst gan pašiem, tādēļ es ļoti priecājos par šo konferenci, TEDx vai vienalga, jebkuru televīzijas raidījumu, vai jebkuru to masu mēdī, jo tas būtībā audzina sabiedrību. Te ir aizliegumi? Tie nav aizliegumi, tā ir mēģināt panākt šo sapratni. Aizliegumi jau nestrādā. Kaut kāds nekaitīgs paradumi. Jā. Kaitīgi ēdieni. Klausies, mēs to par kafiju šodien sākam runāt. Un mēs tur aiziesim, kāpēc par kafiju? Mēs faktiski tas ir, bet tu piekrīt, ka mēs pašreiz strādājam laikā, kad medicīna, ko mēs saucam uz pierādījumiem, balstīt medicīnu. Tad mēs nevaram pateikt, ka agrākos laikos, man liekas, ka pie tevis bija, ka profesors teica, tā jādara. Tu domā, tas vienmēr bija pareizi? Nē, teiksim, es vienam esmu uzskatījis, kad savu darbinieku vidū, kad paklausīgi muļķi vissliktākais darbinieks, kāds varētu būt. Un tad, teiksim, tā enerģija, kas varbūt kādreiz uzplaiksnās pirms tam, kamēr tu vari savu darbu labāk realizēt, tā zināmā ir problēma. Jā, un tad vienmēr šo bildi es vienkārši uzliku tādēļ, ka vienmēr cilvēki vaicā, tas ir lielākoties, ko vaicā, vai kafija ir kaitīga. Un tad jūs redzēt, un mums ir pašreiz uz pierādījumiem balstīt medicīnu, tā ir meta-analīze no daudziem pētījumiem. Un jūs redzēt šajā, kur ir sarkans, tur rakstīts, ka vairāk par 4 krūzītēm dienā kafija nav laba, tā ir diezgan kaitīga. Bet jūs redzat tikpat daudz pētījumus, kur ir rakstīts, ka vairāk par 4 krūzītēm dienā kafija nav kaitīga. Tas ir tas, ko mēs runājam uz šo pierādījumiem balstīto medicīnu, ja mēs ņemam ļoti lielas pacientu un cilvēku kopas. Un tagad mēs nonāksim drusku atpakaļ uz to, un faktiski, ko profesors Lācis strādā arī lielā mērā, un mēs arī drusku par to, ka mēs atkal ejam atpakaļ. Paskatoties uz šo Voltēra teicienu, ko Voltērs ir teicis, ka ārsti ir cilvēki, kas paraksta zāles, par kurām zina maz, slimībām, par kurām zina vēl mazāk, cilvēkiem, par kuriem nezina neko. Un tas ir tas, ka mums ir laikam arī tagad drusku vairāk jāpāriet uz tādu jau atpakaļ no šīs pierādījumiem balstītās medicīnas, kur mēs nevaram noliegt, tieši tādēļ, ka tu teici par tiem muļķiem, uz medicīnu, kas ir personalizēta. Kā tu domā? Tanī laikā, kamēr tu runāji, es izdomāju, ka faktiski visā tanī procesā... Bet apsies, mums ir vēl drusku laika, mēs ļoti sekojam līdzi. Es jau zināju, ka tu pateiksi man par to, ka es teicu, ko es tev pirms tam teicu. Nē. Maldies. Es gribēju teikt tā, ka ārstam vispirmām kārtām ir jādomā par to, vai tas, ko tu darīsi, nekaitēs tam pacientam. Un paralēli tam visu laiku tev domās atkal parādās Benjamina Franklina teiciens, kad
kāds latviski iznāk, laiks ir nauda. Teiksim, varētu pārfrāzēt mūsu praksē, kad laiks ir arī cilvēka dzīvība. Vēl varētu teikt, bērnu dzīvība, ka tev ir jāsteidzās domāt. Un te šie te kopējie pētījumi un personalizētā medicīna, kādreiz ir tie likumi jāapiet, jāpasteidzās, risks, darīt tā, nedarīt tā, faktiski nav ētikas jautājums, tas ir profesionāls jautājums, vai tu atbilst vai neatbilst savai profesijai, ja tu drīkst par tādu lietu izšķirties. Ja vienkārši man ļoti patīk šodien kopā, cik šī tiešām ir to, kas ir tulkojumā, šī TEDx konferences, kas būtībā ir šīs tehnoloģijas, ir šī vide un arī šīs dizains, un dizaina arī pētījumi tiek dizainēti, un faktiski arī viss, kas mūsos ir iekšā, ir dizainēts. Un ja jūs paskatieties uz tām bildēm, es nezinu, cik viņas labi redzēt man aiz muguras, bet jūs redzat, šī ir mūsu gēnu kārta, faktiski DNS kārta. Un šeit ir tas, kas ir tā jaunā lieta, kur faktiski agrāk, ja mēs uzskatījām, ka ārsts kopā var būt gan ārsts, gan zinātnieks, un tā arī lielā mērā ir, un tomēr šīs lietas vēl vairāk ienāk daudzu zinātnieku grupa, ārstu grupa, kas tieši darbojās uz pacientu, bet tieši slimnīcā. Un tādēļ medicīna tik milzīgi mainās. Un bieži vien mēs runājam par medicīnu, īpaši Latvijā, ja mēs runājam par medicīnas sistēmu, mēs nepaskatāmies drusciņu uz priekšu. Faktiski mēs nepaskatāmies pat uz šodien. Mēs izdarām secinājumus no tā, kas ir bijis kaut kad, un tā ir tā mūsu lielākā kļūda. Un tādēļ, man liekas, arī, ja mēs paskatāmies, es varbūt domāju, ka dažiem dizaineriem un tiem, kas nodarbojās ar tehnoloģijām, būs interesanti faktiski uz ko pašreiz, ja tu pēc tam to nākamo bildi komentēsi, tu beigšu runāt. Es saprotu, mums bija sarunāts otrādi, mums ir abiem viena nelaime. Jā. Tāpēc jau mūs uzaicināja. Nē, tas nav izdevīgi viss te vēl. Bet to, ko es gribu teikt, mēs medicīnā pašreiz lietojam ļoti daudz matemātikas, ļoti daudz fizikas. Un tas ir tas, kas tiek izmantots pirmā formulā, kas tiek, es zinu, Katinga draugi, un es vakar nobraucu Kandavas Katinga trasu, un te ir, jūs redzēt faktiski tā, ko sauc par fluīdu, par šķidrumu dinamiku, un te ir viena tā nākamā bilde. Šī izskatās, šī ir šodien. Tas faktiski ir gan šo ir Jurassic Park, kas taisījuši, tie uztaisījuši to bildi, bet tā ideja ir par to, ka mēs esam izmērīti sirdī, kas notiek. Un arī, kad tu skaties šīs bildes šodien, kad tu redzi, tas ir vienam no mūsu pacientiem. Un pēc būtības arī, faktiski tas ir Rīgā izdarīts tā klīniskā daļa, tā bilde ir uztaisīta tajā Silīcija ielā. Un tas jautājums ir, kā tev mainās? Es zinu, tu esi ļoti moderns, to mēs redzam arī, ja? Un tā īpaši pēc tā, kā es esmu saģēbies. Nē, tāpēc, ka tu var atļauties, es nevaru, man jānāk tā vēl kā... Laka kurps un šitā, nesadaram kopā, bet domājam kopā. Atceries, kā avīzē par mūsu tām algām. Tu gribēji zināt šitā komentāru. Ko tu saki? Vienīgā iespēja kaut kādā veidā pārteikt, teiksim, parādīt, es turpināšu to, ko tu teici, ja? Tas tiešām ir ārkārtīgi svarīgi. Un visā tajā, ko mēs darām, par ko tu teici, drusciņ vēl tālāk arī runāsim, faktiski ir nepieciešams tāds pierādījums, lai, teiksim, ne tikai vien tu pats saprast, ka tu esi labi izdarījis, un kā tas izskatās, ko tas izdarīs, bet arī, lai pārliecinātu citu, redziet, tā tas izskatās. Tā mums bija pirmo šūnu cilmu pārstādīšana, kā man atnāca un jautāja korespondents, sakiet, kā jūs domājat, kā ir? Tad es, teiksim, atbildēju, es taču neteikšu, es nevaru teikt, tas būtu dumši, ka es teiktu, ka slikti, es teikšu labi, bet parādiet, kā labi. Es nezināju, kā vispār atbildēt un palūdzu, lai man atnes rentgengrāmatas, ko es vispār nebiju redzējis. Es paņēmu viņus un redzēju, ka tā sirds no bumbas ir pārvērtusies par normālu konfigurāciju. To es parādīju, to var saprast, bet nevienmēr tā var izskaidrot. Tāpēc ir vajadzīga tā tehniskas iespējas, kuras atļauj iespēju pārliecināt arī autori, arī pacients, arī vecāks visu un sev pašu, ja tas ir pareizi, ko es daru. Bet vai tu piekrīti, ka šie matemātiskie modeļi mums palīdz nākotnē saprast, kā tas izskatīsies? Mēs nevaram, bet tas ir jātuvina vairāk klīniskai pielietošamai. Tas ir tā problēma, par ko es gribēju teikt. Mēs to darām? Jā. Mēs to darām ar reģeneratīvo medicīnu Latvijā? Tā. Laikam tāpēc, labi. Mūs uzaicināja. Jā, mēs strādājam dažādās jomās reģeneratīvā medicīnā un, protams, ka tā varbūt tas emocionālākais stāsts ir par to, kā profesors Ārs faktiski man naktīs zvanot
un izstāstīja, kā viņš izglābs kādus bērnus, un tas tā izdevās. Vai tu vari izstāstīt vēl vairāk par to? Tu esi pieredzis pie tāda, citiem liekas, kad es teiktu. Kā naktī zvanu? Jā, un vīrietim vēl, jā. Ļoti moderni. Jā. Tas ir tas, ko mēs sākām ar infarktiem darīt jau 3 gadus. Mēs to darām ar infarktiem 3 gadus un vairāk jau 4 gadu. Tas laiks ir nenormāli. Un tad mēs redzējām, ka mums tā šūnu, pašu šūnu, tu vienmēr ir liela kādreiz tāds misēklis, ka runā par šūnām, un tad bieži vien domā embrionāls šūnas vai kādas tādā mēs nestrādājam, jo par tām mēs nezinām, tur var daudz liels problēmas būt. Ar to, ko mēs Latvijā strādājam pašreiz vismaz klīnikā, tas ir tikai paša pacienta šūnas un vienkārši attīrīts un tā tālāk. Viņas pat nav nekādā veidā vēl pagaidām pārveidotas. Un tad to, ko mēs darām, tas viens ir arī pēc bērniem, ko mēs tūlīt runāsim sīkāk, ir arī faktiski pēc miokarda infarkta un arī pie cukura diabēta mēs esam sākuši kateterizēt. Šito es atceros, ka es vēl biju tas tavs skolnieks un tā tālāk. Tad es mācījos arī citas lietas, ne tikai sirds kateterizēt, bet tās ir īstenībā šīs aizkuņa dziedzera artērijas. Un tad mēs varam ieiet dziļi iekšā aizkuņa dziedzerī. Tu man zvanīgi, ka es biju tirgot par šo te jautājumu. Atceries, jā? Jā, tu pasties par bērniem, varbūt tu vari izstāstīt to. Jā, par tiem bērniem. Faktiski tas, ko tagad es teikšu, ja, tā cilumšūna ievadīšana sirds muskulī, mēs pagaidām esam vienīgie pasaulē, pirmie pasaulē, jo pārējiem citur vēl darītās tās aktivitātes ir to šūnu ievadīšana koronārās artērijās. Tas ir, protams, zīdāriem, kurš ir, teiksim, 2, 3, 4 vai 5 mēneši veci, ievadīt koronāros asinsvados, ar risku viņus tur apturēt tos asinsvadus, ja? Tas ir bīstami, un to vispār tehniski grūti, teiksim, izdarīt dzīvē, ja? Bet daudz vienkāršāk, ja viņus ievadīs sirds muskulī. Šī metode ir saudzīga, viņa nav bīstama, bet viņa jāizdara profesionāli. Un viņa nav nekādā veidā kaitīga organismam, tas ir sekojot Hipokrāta ieteikumiem, ja nekaitēt pacientam, jo šūnas ir paša bērna kaulas mazeņu. Bet tā gluži nebija, ka mums bija tāda pilnīgi viennozīmīga attieksme. Mēs jau paši arī, protams, ka baidījāmies diezgan īpaši. Es domāju, ka tu, jau nē. Tu man nepazīsti, bet tie, kas man kopā strādā, zina, ka es neesmu avantūris, es daru to, ko es zinu, un pēc cik es esmu 45 gadus nostādies kardioķirurģijā, es ļoti labi zinu, kurā vietā profesionāli kārtīgi to vajag pareizi izdarīt, tad arī nav jābaidās. Bet tu vienmēr dzīvojies uz risku, ja tu nevari operēt bez riska. Riskam jābūt saprātīgam un, teiksim, zināšanām, teiksim, un pieredzi apbruņotām. Tas ir tas, ko mēs redzam mājas ārstam veikt šo te procedūru. Tas ir tas, ko mēs redzam tajā bildē, būtībā šī injekcija. Jā, un tā ir ekokardiogrāfija un redziet, kas lieta. Tā sieniņa pie miopātijas pacientam, kurš ir, mēs runājam par nenoskaidrotas etioloģijas miopātijas bērniem, kuri faktiski nenodzīvo 50% līdz gadam, kuriem 40% ir ārstēšana neefektīva, kuriem priekšējais sirds transplantācija, kuri grūti piedāvāt tādā vecumā visā pasaulē. Tāpēc tāda meklējumam ir ārkārtīgi un tāda metodas izstrādāšana ārkārtīgi liela praktiska nozīme. Mums ir pirmā meitiņa, tā Sofija, viņa, kuri faktiski preagonālā stāvoklī tika veikts šie te pasākumi, viņa tagad ir jau 3,5 gadus pēc šīs te, un tā nekas, un vispār kopā 7. Un šo pašu ideju, teiksim, mēs arī... Zinātnieki mēs mazliet pārspīlēt līdz 2009. Gada maijā. Jā, bet viņa dzimusi. 3 gadu. Arī, vai būs viņa vairāk paprast manis, pateiks, cik viņa vec bija, vai ne? Sarēķina atskait. Tev matemātikā gāja labi? Jā, es beidzu to pirmo videni. Diezgan. Jā, galvenais nevar salīdzināties, protams. Kāpēc mēs izvēlēsimies arī turpmāk varbūt šo šūnu terapiju? Tāpēc, ka tāda kontingenta pacientiem tā ir principā vienīgā iespēja.
vienīgā iespēja. Un nepretendēt uz kaut kādu pilnīgu izārstēšanu. Mums varētu teikt, tā nevienam nav slikti, visiem paliek labāk, bet visiem vienādi nav labāk. Un te jautājums tas, no kāds ir atkarīgs. Tas ir atkarīgs no, vai dažādas šūnas izvēlēties, vai dažādas metodas izvēlēties. Ja? Ir iespējas tos šūnas stimulēt dažādā. Mums, diemžēl, jābeidz. Es zināju, ka mēs ierunāsimies 20 minūtes mums pamāc. Es tikai parādīt, kas notiek Latvijā. Tas ir tieši Latvijas publikai visvairāk. Īstenībā šis ir arī mūsu pašu fiziķi darināts, Andreja Cēbera darināta tāda, ko mēs saucam par skudrām. Un mums ir idejas, atvainojas par tām bildēm, bet nekas tas nav. Tas faktiski, te mēs varam diezgan daudz dabūt šūnas no kauliem, no kaulu smadzenēm. Un šis ir tas stāsts, kādā veidā mēs ar šādām mazām skudrām varēsim transportēt tās šūnas uz noteiktu orgānu bojājumam. Un būtībā tas tā nav nākotne, tāpēc tas ir atmiņas par nākotni, jo patiesībā sakot, tā lielā mērā ir tagadne. Tā Latvijas labā lieta ir, ka mēs varam tiešām strādāt, tas ir tas spožums un posts, diemžēl mēs dažreiz ķildojamies, bet mēs varam arī strādāt. Ne, mēs ar tev nē. Bet publikas priekšā. Nu, tas skaidrs. Nu, tas ir tas, ko tu gribēji. Tu teici par to Salmu Cepuru. Jā. Viņš gāja Nobela prēmijas laureāts, tāds gājiens, jā, teiksim, pagodu vispār kādai gaddienai, Nobela prēmijas pasniegšana. Viss gājas, teiksim, mantijās un cepurēs. Un es vienīgais Salmu Cepurē. Tā fotogrāfija publicēta, ja kāds ļoti interesējas, to vispār var arī dabūt. Jā. Jūs saprotat par to uzvalku un tā, jā? Jā. Un tad vēl pēdējā bilde. Būtībā reģeneratīvā terapija no antīkiem laikiem. Tas ir Prometejs. Prometejs tika piekalts pie kliņas, kad viņš atnes uguni cilvēkiem. Un viņi katru dienu plosīja maitu, es neteikšu ērgļu maitu līs. Tas tiešām ir pareizi. Un tā lieta ir tāda, ka viņam plosīja aknas, un viņam katru dienu tās aknas atkal atjaunojās, un tā ir arī reģeneratīvā terapija. Un runājot par Adlāces, tas varbūt ir interesanti, es pat satiku Parīzē tādu profesoru Čkūrinu, kas kopā ar Debeiki operēja prezidentu Jeļcinu. Un viņš prasīja, kā tev iet, un kā ir to Klākova. Viņš teica, ka tie divi lielie veči vienmēr nāca. Man bija šausmīgi bail. Paldies! Nu, ļoti sirsnīgi. Dāmas un kungi!